6. oktobrī Latvijā norisinājās saimes vēlēšanas. 13. saimā Latgali pārstāvēs kopumā 14 deputāti, un tie ir partijas saskaņa deputāti Inga Goldberga, Ivans Ribakovs, Edgars Kucins, Jānis Krišāns, Vladimirs Nikanovs un Jānis Tutins. Divus deputātu mandātus Latgalē saņēma jaunās konservatīvās partijas pārstāvji Ilga Šuplinska un Juris Rancāns. No Zaļo un Zemnieku savienības saimā iekļuva deputāti Jānis Dūklaus un Janīna Jalinska. Savukārt no Nacionālās apvienības Visu Latvijai, Tēvzemei un Brīvībai LNNK Latgales saraksta saimā iekļuva tikai viens deputāts, šī brīža Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijas rektors Edmunds Tērumnieks. Tāpat vienu vietu no Latgales saraksta ieguva partijas attīstībai par deputāts Mārtiņš Bonders. No partijas jaunā vienotība Latgales sarakstā saimā iekļuva deputāts Aldis Adamovičs, bet no partijas KPLV deputāta Janīna Kursīte. Saimas vēlēšanu rezultāti ievīsīs arī vairākas izmaiņas vietējo pašvaldību līmenī, kas visspēcīgāk skars tieši Daugavpils novada domi, trīs no kuras deputātiem, tai skaitā novada pašvaldības priekšsēdētāja, būs spiesti atstāt iepriekš ieņemamos amatus un doties strādāt uz saimu. Daugavpils pilsētas domē savukārt parādīsies vakanta vieta izpilddirektoris amatam, kuru atstās līdšanējā Daugavpils pilsētas domes izpilddirektora Inga Goldberga.